Re, viss ēters ir te! Jāmeklē jauni saziņas kanāli, kā uzrunāt Latvijas iedzīvotājus, kuri neseņem aktuālo informāciju par COVID-19, it īpaši krievalodīgos. Tā ir atziņa no diskusijas, kas šodien izvērtās Saeimas pilsonības, migrācijas un sabiedrības saliedētības komisijā. Vairāk tautas priekšstāvi norādīja, ka informācijas nosūtīšana vairākās valodās ar pasta starpniecību problēmu neatrisinās. Plašāk Iļas Kozina sižetā. Ģimenēs ar krievu sarunu valodu ir mazāk vakcinēto un vairāk tādu cilvēku, kas apsver vakcinēšanos nekā latviešu ģimenēs. Par to liecina pētījuma centra SKDS aptaujas rezultāti. Kaut arī informācija par COVID-19 ir apkopota un tiek sniegta iedzīvotājiem ne tikai latviešu, bet arī krievu un angļu valodā, daļu iedzīvotāju šī informācija nesasniedz. Ir vairāki kanāli, kuri var tikt izmantot, un mēs dzirdam, ka arī izmanto. Šodien bija arī nosaukta, un ir svarīgi turpināt šo darbu, lai cilvēki varētu uzzināt vairāk, lai viņus pārliecinātu, un šajā virzienā ir jāstrādā. Aktuālo informāciju par COVID-19 iedzīvotāji var saņemt soctīklos, zvanot uz informatīvo tālruni vai sekojot līdzi Veselības ministrijas organizētām tiešsaistes sarunām. Savukārt dzīvojamo māju kāpņu telpās un liftos tiek izvietoti plakāti ar aktuālo informāciju par vakcināciju. Jāteic, ka lielākās diskusijas raisījās par iespēju nosūtīt informāciju Latvijas iedzīvotājiem vairākās valodās, izmantojot pastu. Taču valsts valodas centri ieskatā tādējādi tiktu pārkāpts valodas likums. Tas noteikti veicinātu divvalodību un tas neatbilst tam garam, kādā veidā likumdevējs ir veidojis valsts valodas likumu, tam pakārtotos tiesību aktus un tam līdzīgi, jo tas var radīt maldīgu priekšstatu, ka Latvijā ir vairākas oficiālas valodas, ar kurām valsts sazinās ar jebkuru iedzīvot. Ne visi Saeimas komisijas deputāti piekrīt šādai valodas likuma interpretācijai. Es nepiekrītu šai interpretācijai, ka valsts tādā veidā uzstieptu kaut ko cilvēkiem, ko viņi negrib. Manā ieskatā, ja valsts sūtītu informāciju cilvēkiem, piemēram, trīs valodās, latviešu, angļu un krievu, tas parādītu, ka valstī rūp, ka cilvēki saprot to informāciju, ko valsts vēlās viņiem pasniegt. Gan komisijas vadītājs Judins, gan Nacionālās apvienības deputāti norādīja, ka informācijas nosūtīšana ar pasta starpniecību problēmu neatrisinātu. Tāpēc ir jāizmanto esošie un jāmeklē jauni saziņas kanāli. Piemēram, sniegt iedzīvotājiem, toskait krievvalodīgajiem, informāciju ar reliģisko draudžu, sociālās aprūpes darbinieku un sabiedrisko organizāciju palīdzību. Ilja Koziņš, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.